tā kā es pats līdz galam neesmu baigi zaļš, un es noristīšu tajā visā pasākumā, es zaļš, tad es, tas, ko es domāju, tas, ka ir kaut kāda daļa cilvēku vai sabiedrības, kas actually ir jāpievērš, vai kaut kādā ziņā jāpopularizē visu tā ideju, jo nu, viņi, teiksim, nav ļoti viegli, zaļums nav pats par sevi ļoti motivējoši līdz ar to, nu tā savdīgi motivējoši līdz ar to. Tas ir vai spēle vai kā turismu produkts, un tā fabrika beigās tā ir Ķīna. Tas ir tas fināla iznākums, ka vai tie cilvēki, kas pēc šo turismu pakalpojumu, vai arī, kas piedalās šajā spēlē, viņi nonāk Ķīnā. Un tas, ko viņi dara, viņi, teiksim, Latvija ir relatīvi zaļa valsts, un tad mēs pa Latviju tiek cilvēki izceļojās, viņi apskata kaut kādas īpašas daļas vietas, kaut kādas zaļas dzīves vai zaļas biznesus, kaut kā tur sadraudzējās ar dabu un redz to, nu viņi ir, teiksim, viņi pat samaksā par šo pakalpojumu. Un tad viņi, teiksim, var fināli, teiksim, tos fināli destinējums ir kaut kādas Ķīnas superindustriālās teritorijas, nu, kas, manuprāt, varētu būt baigais eksperiences to redzēt dzīvē. No, kad es tīm, to zaļo dzīvesveidu tā kā popularizēt, ar parādīt to kontrastu, to izveidot kā turismu pakalpojumu, laikā spēle, kur arī, ja,